Viktorijai un Jānim ir 6 gadi. Viņi abi iet 1. klasē. Abi ir superaktīvi un ziņkārīgi, un kā ikvienam 6-gadniekam viņiem patīk viss jaunais, aizraujošais un, protams, daudzīšanās. Tieši tāpēc abu dienu skolā nesākas miera stājā aiz skolas sola, bet gan ar mazu rotaļu, kurā abi kā īsti sportisti iesildās šīs dienas spēlē. Spēlē piedalīsies skolotājs un pārējie klases biedri. Šodien Jānim 1. ceturtdaļā saspēle ar viltīgo burtu B, kurš ir jāiemācās nesliktāk, kā uzzīmēt dzimšanas dienas kliņģeri. Tikmēr Viktorija ar klases biedriem spēlējot domino trenējas matemātikā un loģiskajā domāšanā. Pēc pusdienām Jānis izmanto iespēju nosnausties. Viktorija to nevar ciest ne acu galā un tikmēr kopā ar savu negulētāju komandu atpūšas, klausoties skolotājas lasītajā pasakā. Tam seko dienas foršākā daļa – dabas zinības skolas dārzā. Kā arī dienas aktīvākā un gaidītākā daļa – iespēju uz sacensību izaicināt pašu sporta skolotāju. Ar to šīs dienas treniņš ir galā. Pienāk pēcpusdiena un abi pirmklasnieki gaida ierodamies tēti, kurš tos vedīs mājās. Mācoties radoši un domājot patstāvīgi, Viktorija un Jānis gatavojas 2. klasei, kas tos vairs nevarēs pārsteigt ar neredzētām burtu, skaitļu un uzdevumu kombinācijām. Gluži kā bērnu dārzā, tikai vēl jēgpilnāk. Uz tikšanos 2. klasē!